Kad es biju mazs puika, šurp es devos slidot. Te skanēja mūzika, bija gaisma, iekšā varēja iznomāt slides, padzert kārstu tēju. Tas bija tik sasodīti forši. Tagad ēka ir avārijas stāvoklī dzīvībai bīstam. Un skaidrs, ka jebkurai saprātīgai būtnei uzreiz ir šeit signāls. Tur iekšā līst nevajag. Avārijas situācija bīstam. Neviens taču negribētu dzīvot šajā ēkā vai atvērt savu biroju, vai ne? Līdz ko mēs pārsēžamies automobīlī, tā dažam labam auto pat nav avārijas stāvoklī. Tas ir vienkārši jau pagalam. Šī automobīļa vienkārši vairāk var teikt nav, bet mēs tik un tā braucam, jo līdz tehniskai apskatē mums vēl ir pāris mēneši. Un kāpēc te ņemties, kāpēc kaut ko labot, kāpēc kaut ko darīt? Nu, tāpatās jau pienāks tas laiks, izmetīs šito, ņems nākošo. Nevar būt tik viegli prātīgi attiecībā pret savu drošību, attiecībā pret savu dzīvību. Un tāpēc mēs, redzījums autodroms, katru nedēļu uzmācīgi nākam pie jums, raustam jūs aiz kājas un sakam, jāsaved auto kārtībā, jāpiedomā pie tā. Un galu galā jādara viss, lai šo auto nosargātu sveiku un veselu pēc iespējas ilgāk, jo Nu, šobrīd tādi grūti laiki, kas zin, kad mēs atkal tiksim pie cita. Un tas nozīmē tikai to, ka šobrīd visu pie malas, visu, jo sākās tieši šis raidījums, raidījums autodroms. Ja jūsu sludinājuma teksts sākās ar vārdiem meklēju lielu, jaunu, sportiskas miesas būves žiperīgu crossoveru, tad jums jānāk uz šejieni. Jaunais, žiperīgais, sportiskas miesas būves Citroen C5 Aircross. Paskatīsimies, kāds tad īsti viņš ir, bet jau pa gabalu šķiet, ka visi kārtībā. Šajā automobīlī visi ir pa divi. Divi aprīkojuma līmeņi, divi dzinēju veidi. Nu, vienīga automobīļa cena ir sadalīta mazliet smalkāk. Ja mums interesē, cik tad šāds skaistulis maksā, tad cena sākās no 27999 eiro. Un viss nopietnais parasti sākās šeit zem motora pārsega. Hibrīds, benzīns, dīzelis, tāds ir jautājums. Izvēle ir tieši tāda, taču mūsu gadījumā šis te ir 3 cilindru 1,2 litru benzīna motors ar 130 zirgspēku jaudu. Starp citu, ja tas būtu dīzelis vai hibrīds, arī tad šeit būtu 130 zirgspēku jauda. Jūs jautāsiet, kāda ir apetīte šim te motoram. Ražotājs iecerēs, ka šis konkrētais motors uz nobrauktiem 100 km patērēs 5,2 litrus jauktajā ciklā. Mums šādā pat režīmā, īpaši nesportojot, tie bija 7,4 litri, taču iespējams, ka tas ir tāpēc, šis auto vēl ir pavisam jauns un nav vēl nobraucis lāga pirmo 1010. Runājot par Citroen C5 Aircross dizainu, jau no pirmā acu mirkļa ir skaidrs, ka tas ir Citroen. Te nav šaubu, ne mazāko. Tas ir šķietami smagnējs, tas ir šķietami liels, lai gan garums ir tikai 4 metri un 50 centimetri. Riteņa diski šim te ir pieejami vai nu izmērā 17 colas vai 18. Krāsojums, ja nu kādu tas interesē, tad ir 6 toņi, no kuriem nav ne sarkani, ne zaļi, nekādi tamlīdzīgi. Balts, sudrabains, pelēks, tumši, zils, melns un kaut kas pa vidu. Jaunais Citroen C5 Aircross būs īstais atradums tiem, kam ir vasarnīcas, lauku mājas vai kuri vienkārši ir saimnieciski cilvēki. Šādā te izpildījumā bagāžas nodalījums ir 500 litri, ja nolaiž nost arī guļus aizmugurējā sēdekļa atzveltnes, tad tie ir veseli 1600 litri. Pat baili iedomāties, cik daudz tas ir, turklāt šis te ir divu līmeņu bagāžnieks, kurā te vēl iet iekšā vesela gūzma, turpat arī ir jau kaut kāda vesela gūzma. Asu izjūtu cienītājiem iespējams šis auto nav tas, ko ārsts izrakstīs. Varbūt jālūkojās citā virzienā. Savā gaitas ziņā tas ir
stabils un tāds smagnējs, tā kā, piemēram, prāmis no Liepājas uz Travemundi vai kaut kas tam līdzīgs. Tajā pat laikā pātrinājums no 0 līdz 100 ir 10,2 sekundēs. Nu, tas tādam automobīlim ir ļoti normāls vidusceļš. Ko vēl mēs varam teikt par braukšanu, tad droši vien, ka tur vairāk jāiet no tās puses, kur ir autovadītāja sēdeklis, ko mēs tagad ar jums arī darīsim. Vai atceraties tādu Citroen modeli Kaktus? Šeit, automobīļa iekšpusē, ir kaut kas ļoti līdzīgs. Ir nemazums tādi dizaina elementi, kas liek atcerēties šo nosaukumu. Kaktus. Tajā pat laikā te, protams, visi ir moderni un mūsdienām atbilstoši. Maz pogu, taustāmais ekrāns, multifunkcionālā stūre. Viss labi pārredzams, ērts, daudz vietas, kur kaut ko salikt tester. Citu pat ir dzesēšanas kamera, ja vajag, var uzlādēt mobilo telefonu bez vadiem. Nu, vārdu sakot, viss, ko nu cilvēks var kārot. Tajā pat laikā smadzenēs, kas ir noslēptas kaut kur tur, ir sabāstas iekšā daudz un dažādas modernās tehnoloģijas, tādas kā, protams, adaptīvā kruīzes kontrole, tādas kā visādi citādi asistenti, braucot starp citu, viņš neļauj nobraukt no joslas, ja šis asistents ir ieslēgts, viņš turās pretim cīnās, cīnītājs ir šis Citroens. Nu, es teiktu, kā jau laikam vienmēr tādās reizēs es saku, vajag izmēģināt pirms izdarīt secinājumus, taču, ja ir apnicis tas klasiskais saldais konfekšu stils, tad šis ir kaut kas tāds nopietnāks. Un arī tam kārtīgam vīriešu cilvēkam, man liekas, šis auto piestāv. Atcerieties, mēs ar jums viesojāmies Ogrē un pabijām Radex veikalā. Tad, nu lūk, tur Radex veikala vairāk nav. Bet kur tagad ir? To mēs uzzināsim no Ģirta Balgala, kurš ir Radex pārstāvs un kurš noteikti zinās, kur tad tu man esi atvilcis tagad. Jā, sveiks, Ginta. Tā tad bijām Radex Ogrē Drūsielā. Jā. Un radās tāda iespēja būt kārtīgā vīru veikalā. Jā. Kurš mums atvēlēja arī savu mazo stūrīti, kur varam mīļi iekārtot savu produkciju un, teiksim, brīvdienās ir brauc uz kārtīgu vīru veikalu, pļāvājam pēc ceļas vai zāģim kādas ķēdes, tad droši var panākt tālāk un arī atrast kādu krāsu, piekrāsot kādu rūsu vai jebkādu citu darbību, ko jā, veikt jā, ja mēs braucam no Rīgas puses, tad mēs tagad esam mazliet tuvāk. Mēs esam tuvāk centram, mēs esam Daugavpils ielā 23A. Daugavpils 23A, nu skaidrs uz turieni Daugavpils. Ja mēs braucam no Daugavpils, tad nu, mazliet tālāk nekā bija kārēs, bet nu, garām nevar pabraukt, tie ir izkārtnes mukas, es redzēju. Jā, ot redz, ne? Es redzēju. Turklāt, te apkārtnē, nu, te vispār šajā, te, kā tu teici, industriālajā parkā, jā, te ir viss kaut kas jā, šeit ir kārtīga vīra kustība, un, teiksim, varbūt iepriekš, kas te ir bijuši pēc savām ikdienišķajām lietām, ir arī pietrūcis kaut kas no mūsu ķīmijas, un esam kļuvuši pieejamāki tieši, varētu teikt, šai vietai. Un arī visiem pārējiem, kas bija Drūsielā. Mm-hmm. Klau, šeit tāpat kā jebkurā Radex veikalā var droši nākt ar spainīšiem un burciņām pēc krāsām. Un arī spainiem lieliem. Un esam pieejami gan industriālai krāsošanai, gan autokrāsošanai, gan arī kādam sētas mietam, ja vajadzīgs. Ja vajag, tad arī kaut vai to. Un profesionāļi mūsu palīdzēs uztaisīs krāsas, jebkurai nepieciešamībai. Labi, vēl tev uz vietas mēs varam tikt pie slīppapīriem, mēs varam tikt pie visādām virsbūves remontu vajadzīgām lietām, jā. Pretrūsas apstrādēm, kas tagad arī šajā gada laikā būtu ļoti aktuāls un noderīgs. Es domāju, gan, jā. Kā jūs te vispār darbojaties katru dienu? Vai? Jā, starp citu strādājam no katru dienu no 9 līdz 6 un strādājam arī sestdienās līdz pulkstens 3.
Sestdiena. Tā kā, ja kādā piekdienas vakarā pietrūks, drusiņ pietrūks. Droši var skriet uz Ogri Daugavpils ielu 23A un var papildināt piekdienas aizmirstās lietas. Jā, ko darīt, ja tikai kas nav uz vietas, tas, ko cilvēks varbūt ir sakārojies, nu, kaut kādi instrumenti jūsējie vai... Jums tas klāsts ir pamatīgs. Ar instrumentu klāstu es domāju, ka šai adresē arī nevajadzētu būt problēmām, bet ja tiešām kaut kas nav redzams, tad mūsu profesionāļi dienas laikā dabūs vajadzīgo lietu arī uz šo adresi. Tātad, principā, viss, kas ir pieejams jūsu noliktavā tur Mārupē, tas ir pieejams arī šeit. Arī faktiski šeit ar kaut kādu pāris stundu nobīdi, ja? Jā, nu ir tāds ekstra gadījums, kad šeit kaut ko nevar atrast, bet ļoti ceru, ka tā nebūs. Mm-hmm. Labi, un vēl tad laikam tu man varēji pastāstīt par to, varbūt te ir kaut kas īpašs, kas nav citās vietās, vai kā te viss ir, vai jums viss ir? Šī vieta jau ir pat par sevi īpaša, ka te var visu dabūt, ja? Tā kā mēs šo vietu papildinājām, padarījām vēl īpašāku ar savu produkcijas klātbūtni. Kad te viss tas sākās, cik sen te jau viss notiek? Es teikšu, ka... Ārā vēl bija kārtīga saulīta, kad mums bija lielie jurģi, kad bija, jā. Laikam tad ir jāsaprot to, ka visi tie, kas ir kaut kur sākot no Rumbulas, droši uz šeiena, un tie, kas sakal, tur ir kaut kur visas lielvārdes un tegumi, un kas tik tur nav, tuvākais mums ir kas? Jēkabpils? Tuvākais mums ir... Aizkraukla. Aizkraukla. Jā. Nu, tad daliet paši, kur tuvāk, bet nu, es jau brauku te, jo te vispār te ir interesanti. Jā, es, kad uz tajien atbraucu, tad bieži vien aizbraucu mājās, arī kaut ko nopircis priekš savas garažas plaukt, kā saka, kādu jaunu spec instrumentu. Ja mēs tā filozofiski iedziļinamies, tad katrā automobīlī principā ir tikai viena stūra, bet kā tu cilvēks iztiks ar vienu stūri, ja ir tik daudz, un man jau te ir trīs skaisti stūres pārvalki. Edgars Zaķis, autodos vadītājs, viņš ir pagrābis tikai divus, kaut gan aizmugurēja jau atlicis čupiņu vēl ar citiem. Nu, te jau vai jāpērk auto, jāpasūta auto ar trīs stūrēm. Nē, vai vienkārši jāpērk trīs auto. Vai trīs auto. Jā un tad pēc stūras pārvalka, tad izvēlies katru rītu. Nu jā, tā var darīt. Bet, principā, šie te ļoti viegli noņemās un uzliekās. Var jau arī vadāt līdzi vienkārši visu šo te klāstu un tā no rīta iznāca, kamēr staipies, nomaini. Tā kā sievietes kleitas no rīta, jā. Tā mašīnēs tur pārvalkt. Akcentiņš autosalonā, jā, tā kā, nu, tie varianti pielietošanai gana praktiski un arī... Nu, ne tik praktiski, nu, dizainiski arī, jā. Jā. Protams, jā. Klau, šie te visi ir viena izmēra vairāk vai mazāk, kas mums te jā, ir. Jā, visi vieglajiem automobīļiem. Vieglajiem automobīļiem. Bet šitādi te, tā kā tur, tas išķi, nu... Nu, tas ir autiņiem, kam varbūt nav stūrs pasprinātājs iekšā, jā. Un arī tad visi smagie autobusi, nu, tad attiecīgi arī tādiem... Ir pieejami, izmēri tur ir lielāki līdz, pat, man liekas, ka 50 plus tur bija kaut kas, jā. Tāds izpildījums, tā kā gan noturīgi. Lūk, nu jā, tā kā arī tādām mašīnām nu, var dabūt, tur gan jārēķinās ar to, ka tur variants ir viens. Tur nebūs, nu, par tēma tur ar kaut kādiem izpušķojumiem. Nu, bet iedomājies skarbais tābraucējs, piemēram, un viņš tev apuķītēm, nu... Varbūt kādam gribās, jā, bet... Kaut gan runā arī, ka sievietes braucot uz lielajiem, bet nu nekās. Parunāsim par mums, par vieglo automobīļu īpašniekiem. Materiāli ar te ir dažādi, šitas ir baigi mīkstais tāds. Nu, tas tāds pufīgs, jā. Nē, nu, izpildījumi ir daudz, tā kā
katrs atradīs nu, tā kā sev piemērotāko. Nu, materiāli pārsvarā ir mākslīgā āda, bet ir arī dabīgās ādas izpildījums. Ir tādi nu, visādi tie materiāli ir. Es nezinu, te pat ir karbons, ja? Nu, tāds tā kā imitācija uztaisīta, ja? kam patīk tāda veida. Nu, tie ar spīguļiem. Te paskatījā Swarovski var teikt. Jā, mēram kaut kas tāds. Jā, tā kā, nu, tēmas ir daudz un koka imitācija. Nu, tur jānāk jātausta, kas pašiem patīk. Es tā domāju, jo bieži vien, ka ir tā, ka nu, tu tā kā liekas, oi, šitas ir smuks, bet ka paņem rokās, nu, kaut kā nē. Šitas, es nezinu, es tā ņemtu uzreiz šitādi. Viņš neslīd, patīkams, mīksts, manā izpratnē smuks, bet es nepretendēju uz gaumes kaut kādu dažādi, augstāko jā, plaukt. Dažādi, varbūt patīk šāds tie sarkani. Tā kā, nu, arī. Tā kā, nu, jā, rūtojam, jā. Nu, tā kā, tāds tautisks vairāk izskatās, jā, pat. Jā, Amio, tā viņš ir Amio, šis jā. Te, kas taisa šādas smukas lietas. Amio mums ir kas? Amio. Polis, jā. Poļi kaut ko saprot no tādām lietām, viņi baigie malači. Varbūt tās varam padalīties arī noslēpumā, kad nu, daudz lētāk nekā nokrāsot stūri, piemēram. Nu, gan jau. Vai pāršūt. Vai pāršūt, jā. Nu, te ir jāreķinās, nu, kā kurš 10-15 eiro. Nu. Līdz 20. Mm-hmm. Ja, tur varbūt dabīgā āda, tad mazliet dārgāki viņi ir, ja. Tur tādi, nu, vairāk izpušķoti, tad ar varbūt mazliet dārgāki, bet nu, tā gamma ir cenu ziņā ļoti tāda demokrātiska. Jā, un laikam jāatgādina visiem tiem, kas šobrīd auna kājas, lai nāktu uz autodos veikalu pēc jaunas stūras pārvalk. Kā vajadzētu zināt savas stūras izmēras, jo, piemēram, es skatos, ka šeit ir viņi dažādi. Ir, jā, jo šobrīd pārsvarā gan ir tas 37-39 vieglajām mašīnām, bet šobrīd jau sāk parādīties arī tā, ka mazākas jau stūrītas, jā, tā mazie izmēri, tie gan mums nav pieejami, jo, nu, īpaši šobrīd nav skaidrs, cik viņi tirgū. Tā, cik tādas Latvijā tādas, ir. Jā. Šādas ir ļoti daudz un praktiski visiem, jā. Mm-hmm. Nu, un tad pa lieliem izmēriem mēs jau teicām, jā, ka tas tā kā vairāk ir tur tādām lielākiem transporta līdzekļiem, jā. Tikko mēs abi divi ar šo kungu esam izstaigājuši atkal kārtējo reizi jau visas deviņas pakaunas, kājas, lupatās, ka viņš knapu var nostāvēt. Bet, nu, ja jau mēs te esam un esam mēs tausos, tad mēs parunāsim mazliet par rūsu, jo kas tad, nu, var būt labāks par rūsu? Vai ne? Vismaz tiem, kas cīnās ar viņu. Raivis Augsnes, protams, krouna. Eiropa, Kron pasaule, Kron visums vadītājs un tā, nu. Pieteic labi, jā. Apmēram 96 tūkstoši mūsu skatītāji ir uzrakstījuši vēstuli ar jautājumu, ka Krons, jā, tas ir labi, bet ir, piemēram, tāda situācija. Jā. Ir nodauzīta no mašīnas durvīm nost krāsi. Nu, kāpēc viņi tur ir nodauzīta, tas jau ir cits stāsts, bet tur ir bleķis. Bleķis rūsē, nu, loģiski viņi tā dara. Uzpūš ar baloniņu kronu virsū, paiet kaut kāds laiks, nu, piemēram, mēneši, atkal rūsē. Nu, šī nav tā pareizā vieta, tas pareizais pielietojums kronam. Krons nav paredzēts, tiksim tā, pulētai, lakotai virsmai vai arī šim te pulētam metālam, kuram nav pores vai adhēzija. Šajā gadījumā, ja mēs runājam pa virsbūvu, kur ir bijusi krāsa un laka, tad tur ir, nu, principā, vai nu tas jāpiekrāso, saucamo touch-up, ja? Vai nu kaut kāds cietveidīgs materiāls jātais, kas necels, teiksim, neļaus tais sālī, tur ielīst iekšā. Šeit kronam nav kur pieķerties. Viņš palīdzēs, bet tad ir diezgan visu laiku jāpūš. Nu, tad ik pa mēnesim bišķi jāuzpūš. Nu, jā, tieši tā. Tad tādā veidā, jā, mēs varam tad palīdzēt kaut ko. Bet krons ir radīts tam, lai apakšs metāls, viss šeit, teiksim, alumīnijas neoksidēs un tam līdzīgi. Un slēgtajās telpās, kas ir durvis, sliekšņi, ja, ka tur, ka tas mitrums veidojas kondensāts, ka viņš palienasim tā mitrumu un tur to mitrumu uz sevīm neļauj tam tikt klāt pie metāla. Ja. Manuprāt, pat YouTube bija viena tāda superīga
Balkrievu laikam konkurenta veidots video, kur viņš lāpst bija apstrādājis. Ja, kaut kur piesējis ceļu malā pie kaut kāda stabiņa vai kaut ko. Jā. Tur nav atkēdzīs, viņam nav poršs, tas nav tas metāls, kas ir krauns paredzēts automašīnas apakšai un slēgtajām detaļām. Un tur viņš arī strādā. Tur viņš arī strādā. Viņam nevajag strādāt, exactly. Viņš nestrādā. Tieši viņš tā. Jau nav, viņš jau nav. Ne, nu, viņš ir ļoti universāls produkts, ja, ka mēs daudziem klientiem iesakam apstrādāt gan ārā grillus, gan zāles pļāvēja mašīnas uz ziemu, ka jūs iezīmojat, ja, gan slēdzenis, jo krauns ir kā lubrikants un viņš nesasalst. Ja, viņš paliek mazāk aktīvs, biezāks, bet viņš nekad nesasalst. Bet nu, droši vien, ka piemēram atslēgā nevajag iepūst iekšā pus to pudelu. Nē, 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 pilīdz pāris piču. Mans spūtēniņš un pilnīgi pietiek. Labi, vai hokejisti var apstrādāt slides, tā teikt? Hokejistiem mums ir viens cits produkts, kur viņi arī pērk un veiksmīgi lieto. Viņiem ļoti patīk, tas ir bioodors, kas iznīcina baktēriju. Formas, kad sasvīdušas, ja, tad, un tad, tad smakovis parādās. Smaržo pēc maipuķīti. Jā, un tad bioodors iznīcina to baktēriju. Par Tas mēs, vairāk par to mēs arī parunāsim, jūs hokejisti. Jā, jā. Labi, ne, tur jau ne tikai hokejisti, tur jau droši vien arī kērlingisti un jā, visi pārējie. Visi smakovici, visi, kuriem ir... Visi. Jā, nu es nezinu, es neesmu hokejisti, bet kedās es regulāri iepūšu. Tieši tā baktērija, jā. Vai ne? Labi, atgriežoties pie rūsas. Jā. Rūsa, viņa ir brūna, viņa dzīvo automobīļos. Viņa dzīvo automobīļos un viņa izplatās strauji. Viņa, jā, tur ar demogrāfiju visi kārtībā. Klausies, jautājums vēl ir šāds te. Nu, cilvēkiem tagad varbūt tās ne visiem ir šausmīgi daudz naudas. Nu, ir jau, bet ir nu, mazāk. Mums ir būtu, jā, protams. Ko darīt, ja pagājušajā gadā apstrādi veikti, bet šogad nu, pilnai apstrādi, nu, tā kā bišķi, tā kā, nu... Nu, noteikti izdariet apakšu apstrādi kā minimums, ja, jo mēs spējam palīdzēt tikai vienīgi tad, ja jūs ievērojat šo te cikliskumu katru gadu apakšu kā minimums. Ja. Jo krauns sev izstrādā, atgružot mitrumu, sāli un preclīdz kaisāmos materiāls. Tāds ir viņa uzdevums. Tam viņš ir paredzēts. Nav jēgas uztaisīt vienreiz krauna apstrādi, ja, un pēc tam gaidīt no viņas brīnumu. Un pēc 7 gadu teikt, jokai dimens arūs. Jā, krauns nestrādā, ja, ko mēs arī redzam, kā citi super konkurenti to veiksmīgi izmanto. Ja. Katru gadu, ja jūs to dariet, ir fenomenāli rezultāti, ja, šim procesam, jo viņš uz laiku ir molekulāri aktīvs, viņš rūs ir piesūcināta krauna. Nu, nepatīk tas vārds apturēt rūsu nav iespējams, bet palēlināt viņas attīstību līdz minimumam, ja, to mēs reāli daram, ja jūs darat katru gadu to. Katra gals ir jauna sākums. Tā šķiet skandēja kādas dzejas rīmes, un mēs pie tā arī varētu palikt. Beidzās šis testa brauciens, noteikti sāksies kāds cits. Mēs beidzam braukt ar vienu auto, noteikti mūsu garāžā ieripos kāds cits. Un beigsies šis ceļš, sāksies nākamais. Tā kā taisnība jau vien ir. Katras gals ir kaut kam jaunam sākums. Mūsu raidījumam arī šobrīd ir pienākusi tā pēdējā minūte, jo teikt, gals kaut kā mēle mežģās. Tātad pēdējā minūte šim raidījumam autodroms, un tas nozīmē tikai to, ka drīz sāksies kaut kas jauns. Drīz tas ir pēc nedēļas, pēc 7 dienām, un kaut kas jauns noteikti būs nākamais raidījums autodroms, kurā atkal mēs runāsim, par interesantām lietām. Rudens aiz loga, nu vai visapkārt. Līdz ar to parunāsim par rudenīgām lietām, nu un kā jau ierasts, vēl par daudz ko citu. Bet tagad gan esiet prātīgi, brauciet uzmanīgi, sekojiet līdz savam automobīlim un vēl ar vien domās pārtiniet to, ka pavisam drīz mums jau būtu jābūt appautiem ar ziemas čībiņām, nu tā, lai neslīd, tā, lai var aizstaigāt un aizripināties visur, kur mums vajag. Kamēr jūs domājat par šīm svarīgajām lietām, tikmēr mēs padomāsim par citām. Un visi kopā tiekamies RTV kanālā raidījumā Autodroms. Atā!